Septembris ir laiks, kad kārtīgi latvieši dodas uz lauku, lai novāktu jauno kartupeļu ražu. Tu esi šogad jau piedalījies kādā kartupeļu talkā? Nē, es ļoti daudzus gadus neesmu piedalījies kartupeļu ražā. Kartupeļu ražā, es gribētu teikt. Kartupeļu ražā. Tu ražu sēšanā piedalījies, bet talkās nē, dažus gadus. Jā, talka nav sanākusi, nav īsti tādu lauku, kur vairs augt. Nu, es uzaicināšu tevi nākamreiz, man ir lauki. Labi, tātad vaga jau ir noskatīta, kur Dāvis būs nākamreiz, bet Uldis Birziņš savu vagu jau ir atradis, un viņš to devās meklēt uz vienu no Latvijas novadiem, un ko tad viņš tur atrada par to nākamajā stāstā? Kartupeļu pieņemšanas punktos šobrīd darba ir daudz, jo zemnieki, izmantojot labos laika apstākļus, steidz piegādāt savu šī gada ražu. Kartupeļi šogad Latvijā padevušies kā nu kuram, bet kopumā raža esot laba, stāsta kartupeļu audzētāju un pārstrādātāju savienībā. Kuri sausums bijis visu vasaru, piemēram, Latgalē vai arī daudzās zemgales vietām vēl tagad ir grūti rakt, nāk augšā zemes cinguļi un akmeņi. Vidzemē daļā saimniecību, tas ir lokāli, nolīs jauks lietus, kas atvieglina rakšanu, līdz slapjumam vēl ir ļoti tālu. Zeme ir ļoti sausa, izslāpusi pēc mitruma. Un tur, kur kaut cik mitrums ir bijis, tur ražas ir labas un pat ļoti labas. Kur nē, tur ir stipri zemāks. Kamēr zemnieks teica novākt šā gada ražu, tikmēr pārējie var baudīt darba rezultātus, proti mieloties ar kartupeļiem. Tādēļ rīta panorāmā viesojas pie šā gada konkursa labākais pavārs uzvarētājs Ines Polišķenko. Šodien mēs gatavosim no jaunās kartupeļu ražas kartupeļu čipsus. Tātad, ar ko mēs sāksim, mēs ņemsim tādu kartupeļus, tos mēs esam nomazgājuši, un rīvēsim uz mandalīnas plānās šķēlēs. Kartupeļus plānās šķēlīties var rīvēt arī uz parastās rīves, jo plānāks šķēlīts, jo čipsi būs kraukšķīgāki. Pēc tam tupeņus iemērcē vārošā ūdenī. Pavisam nedaudz, pāris sekundē mēs viņu tur iemetam tajā ūdenī. Pēc tam lejam caur sietu. Un atdzesējam ledus ūdenī. Ja nav ledus, kartupeļus var uz īsu brītiņu vienkārši iemērkt augstā krāna ūdenī. Ko mēs darām pēc tam? Mēs šos te kartupeļus nosusinam uz salvetes, lai tos liekot eļļā, lai tie nav slapji. Kad kartupeļi ir nosusināti, tad tos ieliek katliņā ar karstu eļļu. Eļļas temperatūrā jābūt 130 grādi. Tā nebūs rapša eļļa, tā būs fritēšanas eļļa. Tā, ka to var nopirkt arī lielveikalā. Kartupeļu šķēlītes ārā ņem tad, kad tās paliek kraukšķīgas. Ņemam tos ārā no eļļas, nosusinam tos uz salvetēm, liekos taukus, lai ēdot tā eļļa netek. Kartupeļiem ir jāļauj nedaudz atdzist, nosusinam arī lieko eļļu nost, tā, ka lai tā nespīd. Un pēc tam mēs uzkaisam tiem sāli pa virsu. Uzkaisīt var arī jebkāda veida garšvielas un čips ir gatavi. Vēl garšīgāks tos var padarīt ar dažādu veidu mērcēm un dekorācijām. Piemēram, čips var pārklāt ar zīvi, ķirbi častniju, sīpoliem, lielopu gaļu vai jebko citu, ko sirds kāro. Šādā veidā īsā laikā var pagatavot gardus čipsus bez nekādām ēvielām. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.